Visus ar mūsu diskusijas dalībniekiem. Es domāju, ka jūs varbūt jau lielāko daļu pazīstat. Pirmkārt, Māris Bišovs, kurš ir karikatūrists un ir kādu laiku, ja es nemaldos, Amerikā dzīvojis arī ar tādu plašāku kultūras kontekstu līdz ar to. Viņa karikatūras... arī Francijā 2 gadus. Nu, tad jūs pavisam esat ļoti mums centrālā gandrīz figūra. Es tad negribu apvainot pārējos, tad pārējos tad tādu. Tā tikai, nē, tā nav. Viņa karikatūras, es domāju, jūs esat redzējuši Rīgas laikā. Tāpat arī žurnālā ir, un gan jau arī kaut kur citur. Es paskatījos arī internetā. Tad Edmunds Jansons. Es vienkārši pēc kārtas, tas nav tā kā ignorējot, tas nav prioritātes ziņā. Es, man liekas, beigšu komentēt šādus tekstus. Edmunds Jansons, kurš ir animators un mākslinieks, man ir jāsaka, ka man šķiet, ka Edmundu vairāk pazīst festivālos, es nemaldos, pēdējā balva bija Hirosimā vai... Nu, kaut kur bija. Viņš pats nesaņēma viņam tik daudz balvu, ka viņš neatcerās. Bet katrā gadījumā es arī jums ieteiktu varbūt paskatīties iespēju robežās viņa darbus. Tātad mums ir arī mākslinieks un animators, cita joma. Tas bija arī nolūks, lai būtu dažādi cilvēki. Tad mana kolēģe Zane Radzome, kas ir teātra kritiķe, vēsturniece, un atsakot latviešu un citautu teātru pazinēja, kas var tad runāt par to, ko teātrī var atļauties, ko teātris atļaujas, un kas teātrī par to notiek, ka viņi kaut ko atļaujas ne tā kā vajag. Protams, arī Ilmārs Šlapins, kuru, man liekas, jums nav īpaši jāiepazīstina, tas ir Satori LV, galvenais redaktors. Tad mums ir ļoti reprezentāts, jā, un arī filozofs, es atvainojos, to es piemirsu. Visvairāk pietuvināts austrumu domāšanai, man liekas, no mums visiem, katrā ziņā salīdzinot ar mani. Es sākumā uzreiz gribētu piedāvāt šādu komentāru nelielu. Es došu mikrofonu citiem un noteikti pārējiem, lai arī var izteikties plaši. Protams, ka iemesls mūsu šai diskusijai, tā būs diskusija, es ceru sākumā katrs no dalībniekiem izteiks varbūt savu viedokli, ne jau obligāti tikai par Charlie Hebdo traģiskajiem notikumiem, bet tas bija tas impulss, kas mums lika šo pasākumu organizēt, jo man šķiet, Latvijā valdīja ilgu laiku klusums, un neviens īpaši par to nerunāja, protams, ziņas to minēja un viss pieminēja, bet man radās ļoti sāpīgas sajūtas, ka man šķiet, ka mums tiek kaut kāda apdraudēta vārda, varbūt brīvība, izteiksmes brīvība. Jautājums nav vienkāršs, protams. Un es tikai pavisam tādu īsu vēl piedzīvojumu no savas biogrāfijas, un man nedraudēja nāvi tad vēl tajā brīdī, bet jūs atceraties, tad 1908, jūs neatceraties, tad jaunāki cilvēki tad vēl knap piedzimuši bija. Ir tāds angļu rakstnieks, viņš ir britu, jāsaka pareizāk sakot, indiešu izcelsmes, viņš ir dzimis Bombejā, Salmans Ruždī, kurš ir dzimis ar citu musulmaņu ģimenē. Un viņš sarakstīja 1988. Gadā romānu ar nosaukumu Sātaniskās vārsmas, angliski tas saucas Satanic Verses. Daudz neskapēc domāju, ka tas ir dzejoļu krājums, tāpēc, ka neviens to nebija lasījis. Un tad, kad viņš izdeva šo grāmatu, tad viņam tika piespriest nāvsots, nu, respektīvi islāma ticīgie. Uz to strauji reaģēja. Un viņš pavadīja daudzus gadus policijas apsardzībā dzīvodams Lielbritānijā. Protams, viņam izjuka ģimene un visu viņa dzīve sagriezās kājām gaisā, bet tas nebija viss, diemžēl, tam sekoja arī divi traģiski notikumi. Es neatceros secību, bet es zinu, ka japāņu tulks, kas iztulkoja sātaniskās vārsmas, tika nogalināts tāpat arī Zviedrijā. Pie mums man šķiet šobrīd vēl sātaniskās vārsmas nav izdotas. Man ir, iznāca, kas iztulkoja tad beigās. Es
anonīmi. Man piedāvāja ātēnu tulkot, un es teicu, kā tad tie citi? Es nekad neesmu tulkojis tādas lielas, viņi ir nobijušies. Es teicu, vai ne, protams, un tad es tā kā, tad uz tā ešafota, lai dodos. Ne, es vienkārši nevaru, man tik daudz laika nav. Un tas rezultāts nu, ir acīm redzams. Bet vēl viena lieta, un tad es tiešām beigšu, kas man satriec starp citu nemazāk. Tad, kad gadu pēc šī šausmīgā notikuma, tad, kad viņam piesprieda šo nāves sodu, pasludināja, tad avīze, kuras neatceros, kā sauc, tagad nu, tā kā rīta, tagad neatkarīgā rīta avīze, tur savādāk viņa saucās. Viņa veltīja veselu atvērumu Salmanam Ruždijam. Un tur vajadzēja kaut kādus tekstus par viņu biogrāfiju, un arī palūdza toreiz Pauls Bankovskis, ja nemaldos bija, ne, Pēters Bankovskis toreiz bija redaktors kultūras nodaļā šai avīzē, tad viņš palūdza, es nevaru iztulkot vienu fragmentu, ne no sātaniskajām vārsmām, to neviens nebūtu gribējis publicēt, bet no kāda viņa agrīna romāna Harūns un Jūras stāstu. Un es ar šausmīgu prieku to izdarīju, man ļoti patiks tulkot šo tekstu, tas ir brīnišķīgs darbs. Un tad es ļoti lepni paziņoju saviem kolēģiem vairākiem, kas esmu to izdarījis, viņi visi man sāka biedēt, un viņi teica, ka es esmu vaiprātīgs, un ka vajag paziņot, lai noņemtu to vārdu tur nost, un es domāju, kā es tagad paziņošu, tagad rakstu zvanīšu, tagad uz redakciju, un ziniet, es tā kā iztulkoju, bet es negribu, ka citi to zina. Nu, jāsaka, tad es divas nedēļas šo manu kolēģi ietekmes rezultātā pavadīju tādās diezgan lielās nāves bailēs. Man likās, ka katru vakaru nākot no fakultātes ir vairāk melnīgs nezinu cilvēku izskata, kas uz mani skatās nedraudzīgi, bet viss beidzās labi. Tā kā, lūk, šeit ir jautājums, protams, tagad par to, ko tad karikatūrists var atļauties, varbūt, ko nevar atļauties. Vai jums, piemēram, nu, es varētu sākt šo jautājumu pirmo uzdot Mārim Bišofam, vai jums ir kādreiz bijusi doma, ka jūs zīmējat kaut ko, bet varbūt, ka man tā nevajag. Es saprotu, ka es uzdodu diezgan muļķīgus jautājumus, bet es vienkārši gribētu varbūt jūs viedokli arī, un ja jūs vēlaties, jūs varat noteikti arī komentēt savu reakciju par to, kas notika Charlie Hebdo, un vai jūs prāt šīs karikatūras vajadzēja publicēt? Nu, viņi ļoti ilgi darīja to. Jo reakcija dažā. James Camerons paziņoja, nu, pat, ka smieties par svešām reliģijām ir pilnīgi pieņemami. Bet, nu, tas ir tas, ko es pateikšu sākumā, lai es neuzarpētu. Nu, es gribētu atgriezties vēl pie tā Salmana Rašdī. Tas cilvēks, kurš ir nācis no musulmaņu ģimenes. Viņš varēja zināt, kāda būs, kā to uzņems. Es domāju, ka šajās lietās daži cilvēki kalkulē savu, nu, kā to lai saka, savu slavu. Vai ne, viņš noteikti zināja, ka būs liels skandāls, tas nav dumš cilvēks, vai ne, bet viņš varbūt nezināja, cik liels būs tas skandāls. Tā kā es domāju, ka šajā gadījumā ir tādi cilvēki, kas meklē zināmu, nu, slavu, kā to sauc, vai ne? Tāpat, kā ir tagad tāds franču rakstnieks, kurš ir arī uzrakstījis pavisam, nesen, man liekas, tā grāmata vēl nav izdot Velbeks. Viņš arī ir kaut ko par šo musulmaņu tēmu rakstījis. Viņš arī ir skandalos rakstītājs. Viņam ir, ja kāds lasies, neatceros tās grāmatas, bet tās ir uzrakstītas diezgan šerpi, vai ne? Tā kā viņš jau sevi ir pievērsis svērību arī citādā veidā. Nu, es nezinu, vai es nekad neesmu domājis par to, ka tas, ko es zīmēju, ka tas man būtu bīstami. Nevis tāpēc, ka es izvairos aizskārt kaut kādas tēmas, bet tāpēc, ka es esmu dzīvojis diezgan ilgi un strādājis svešās zemēs, un man nekad nav bijis jādomā, ko es drīkstu un ko es nedrīkstu. Vai ne? Tāpēc es varbūt Latvijā izturos pārāk brīvi, kritizējot augsta mēroga politiķus. Vai ne? Man tiešām nekad tas nav ienācis prātā, kad man kaut kur būtu jāapstājās. Nu, tas ir pa to manu zīmēšanas veidu. To Čarlī, kā nu viņi tur sauc, Hebdo,
Es nodzīvojis 2 gadus Parīzē, es tādu izdevumu neatceros, tur jau daudz ir tie izdevumi, vai ne? Un viņš man nāca, zināms, tikai sakarā ar šo notikumu. Nu, tas ir ar katrā ziņā traģisks un bēdīgs gadījums, bet tur atkal varbūt tā ir divu kultūru sadursme. Tās ir divas pilnīgi atšķirības kultūras. Kad es biju Parīzē, tad es redzēju, ka tās franču baznīcas ir tukšas, bet musulmaņi savukārt vai ne, ir ļoti ticīgi cilvēki un laikam netaisās atteikties no savām tradīcijām. Tur bija skandāli par to sejas pārklāju, nēsāšanu un aizliegumi. Un es domāju, ka varbūt tās karikatūras arī zīmēja tādēļ, ka nu, ir zināms naids pret sveštautiešiem, vai ne? Tās ir segregētas grupas, vai ne, tie franči, un tie dzīvo tomēr zināmā, nu, viņi ir tā kā atstumti no tās galvenās franču publikas. Viņi dzīvo kaut kādos rajonos, ko daži sauc pa geto. Nu, un, nu, es nezinu, ko es vēl varu pateikt. Vai tā bija atbildi uz jūsu jautājumu, varbūt? Jā. Es domāju, ka jūs jau pēc tam noteikti varbūt reaģēsiet, komentēsiet kaut ko. Man tāds sajūta, ka Ilmārs ļoti grib kaut ko sacīt. Es tikai gribēju piebilst, nu, turpinot jā, to sarunas tēmu par kultūru sadursmi. Šis te jēdziens ir ļoti bieži izmantot, runājot par notikumiem Parīzē pēdējā laikā. Man liekas, ka tā ir diezgan liela kļūda. Pirmkārt, konkrēto notikumu sakarā, nevajag jaukt divas lietas. Šīs karikatūras nebija iemesls teroraktiem. Tas bija ieganss. Iemesls bija pavisam cits. Un otrs, tā kultūra atšķirība jau ir tik liela, ka arī mēs te Latvijā, latvieši būdami, skatoties uz šīm karikatūrām, nesaprotam, kas tas ir, kāpēc. Kāpēc tas tiek uzskatīts par vārda brīvību, pirmkārt. Kāpēc tas bija vajadzīgs kādam zīmēt ilgus gadus kaut ko tādu? Un ļoti bieži arī tepat Latvijā izskan viedoklis, nu paši vainīgi uzzīmē tādus rupi izsakoties mēslus un nu, tagad dabūja, ko bija pelnījuši. Arī tur ir kultūra tā atšķirība, ka mēs nespējam saprast, kas tas īsti ir. Un man liekas, ka tad ir tāds salīdzinājums, es nezinu, tiksim ar franču sieru, kas ar kādam varbūt liekas nu, sapuvis un smirdīgs un nēdams, bet tas ir franču kultūras gadsimtiem ilgas kultūras sastāvdaļa. Un no tās atteikties frančiem būtu tas pats, kas nu, atteikties vispār no savas identitātes. Vai vēl cits salīdzinājums? Kā zināms, islamā ne tikai attēlot pravieti vai Allāhu vai vispār cilvēku zīmēt nav pieļaujams, bet tāpat nav ieteicams arī dziedāt. Nevelti tie mūlis, kas rečitē Korānu, viņiem ir noteikums nedziedāt pārāk skaisti, tas ir neizdziedāt pārāk skaisti, lai tas neizklausītos pēc dziesmas. Ļoti daudzās islamiskās kultūrās un kopienās nav atļauts nodarboties ar popmūziku un dziedāt izklaides vajadzībām. Un tikpat labi mēs varam pieņemt situāciju, ka kāds radikāli noskaņots islāmists uzskata, ka latviešu dziesmu svētki ir viņa reliģisko jūtu aizskārums. Nedrīkstās tik skaisti dziedāt cilvēks par laicīgām tēmām, kas ir ļoti bieži latviešu tautas dziesmās, piemēram. Vai slavināt vispār citu dievu, nevis Allahu. Un var, nu, tikpat labi kāds var iedomāties sarīko terora aktu dziesmu svētku estrādē, lai šo savu reliģisko jūtu aizskārumu kaut kā mazinātu. Tā ir absurda situācija, un es domāju, tai nav nekāda tieši sakara ar kultūru vai pat ar reliģiju vai reliģiskajām jūtām. Tas ir reliģisko jūtu un principu pārpratums, kas ir noticis dažu cilvēku galvās. Un mēs bieži vien pārāk
pārāk droši vispārinām šos notikumus un attiecinām tos uz kaut kādiem nu, globāliem procesiem vai kultūras sadursmi. Jā, acīm redzam, mums ir jārunā arī par to, ka te nevar runāt par, teiksim, musulmaņiem vai islām ticīgiem, bet runa ir arī, protams, par fundamentālistiem un radikāļiem un tāliem. Nu, jebkurā reliģijā, arī kristietībā ir radikāļi, nu visādi cilvēki. Jā, jo turklāt šie cilvēki, kas izdarīja šo noziegumu, kas nogalināja Charlie Hebdo karikatūristus, viņi ir pārkāpuši paši savu islama vai šariāta likumdošanu, jo viņi to izdarīja bez tiesas spriedumu. Pat ja mēs pieņemam, ka ir tāda šariāta likumdošana, kas nepieļauj Muhamedu attēlošanu karikatūrās, lai izpildītu sodu, bija jāpieņem tiesas spriedumu šajā te nu, sistēmā. Viņi to izdarīja bez tiesas spriedumu uz savu roku, un viņi ir pārkāpuši tikpat lielā mērā, kā, ne, daudz lielākā mērā. Viņi ir nogalinājuši cilvēkus, viņi ir izdarījuši daudz smagāku noziegumu, kā to iedomāto noziegumu, ko bija darījuši varbūt šie karikatūristi. Zane, man liekas, ir gatava iesaistīties. Jā, man liekas, Ilmārs mazliet provocē. Tāpēc, ka domājot par to, kas notika Parīzē, man arī radās sajūta, ka tas nav jautājums par kultūras sadursmi, respektīvi tas nav jautājums par austrumu un rietumu kultūras sadursmi. Protams, par fundamentālismu nav, vismaz man nav iespējams runāt, jo tā ir ārkārtīgi sarežģīta tēma, kur es nejūtos kompetenti, bet man liekas, ka viena nu, kaut kāda citas kultūras sadursma gan tur parādās, un proti tā ir sadursma starp reliģisku cilvēku pasaules uzskatu un nu, sekulāri dzīvojošu cilvēku pasaules uzskatu. Un par to, ka reliģija ir vienalga, lai kā to racionāli vērtē vai nevērtē reliģija, ja cilvēks patiešām tic, ir kaut kas tik dziļi un fundamentāli viņa identitātes daļa, ka tur ļoti daudz dažādu racionālu likuma sakarību, tad vairs nu, tam ir mazāka nozīme. Un, respektīvi, šajā gadījumā man liekas, ka franču kultūra, protams, ir sekulāra kultūra, un ir saprotams, ka franču kultūras kontekstā tas, kas notiek, ir pilnīgi nesaprotami un neiedomājami. Bet tieši tā, ļoti daudz cilvēki Latvijā un arī Francijā pēc socioloģiskām aptaujām ir šis jautājums par to, ko ir iespējams atļauties pret reliģiju, pat pret tādu reliģiju, kas nav tava reliģija. Un acīm redzot šie cilvēki, kuri uzskata, ka ir robežas, saprot kaut kādā veidā reliģiskas nu, domāšanas pamatus. Respektīvi to, ka tur darbojas citas likumsakarības, nevis racionāls tikai likumsakarības, un nevis tas, ka mums ir kaut kādi priekšstati, ko mēs varam darīt vai nevaram darīt. Tā ir ļoti emocionāla rīcība šajā situācijā. Bez tam man liekas, ka te ir par Charlie Hebdo runājot, ir vēl viena lieta. Proti, Ruždī, piemēram, viņš runā par savu kultūru. Viņš kritizē savu kultūru, kuras daļa viņš ir. Šajā gadījumā Charlie Hebdo, man liekas, izdara vienu ļoti būtisku atšķirību šajā situācijā. Viņi runā par citu kultūru, viņi runā par kultūru, kuras daļa viņi nav un kur viņi ir ārpusē. Nē, tā nav. Viņi zīmē karikatūras arī par jūdaistiem, par kristiešiem, par budistiem, par visiem. Un musulmaņu kultūra ir ļoti būtiska Francijas kultūras sastāvdaļa šobrīd. Viņi neaizskar kādus pilnīgi aizjūra kultūras principus. Viņi runā par to, kas Francijā šobrīd notiek, par cilvēkiem, kas tur šobrīd dzīvo. Bet vai tā nav, vai tur nav atšķirība par to, ka mēs šobrīd runājam tomēr par globālu situāciju? Un, jā, tur jau ir tā lieta, ka tas ir Francijas kontekstā, viņi ir pilnīgi vietā, un tas, ko viņi dara, ir, nu, ja ne norma, tad vismaz pieņemami. Bet globālā pasaulē ir reģioni, un tur ir jāņem vērā šo reģionu specifika, kur tā nav norma. Nu, ir reģioni, kur fotografēt cilvēkus nav pieņemami. Un tas tiek uzskatīts, ka šādi tiek nozagta dvēseli, piemēram. Bet
Runājot par reliģisko jūtu aizskārumu, kā par jēdzienu un juridisku jēdzienu, arī saistībā ar Pussy Riot notikumiem Maskavā, tas tika kaut kā celts gaisā un daudzi ierunājās, nu bet kā, reliģiskās jūtas netrīkst aizskart, tas daudz valstu likumdošanā ir aizliegts. Un cilvēki, runājot par šo te terminu, bieži vien aizmirst, kāpēc tas ir bijis iekļauts daudz valstu likumdošanā. Tas ir bijis iekļauts nevis tāpēc, ka reliģiskās jūtas ir kaut kādā veidā svētākas, neaizskaramākas par citām jūtām. Tas ir iekļauts tāpēc, ka reliģiskā jūtu aizskaršana cilvēces vēsturē ir izraisījusi asiņainus karus un konfliktus. Tāpēc, ka ir bīstami aizskart šīs jūtas, nevis tāpēc, ka tās ir neaizskaramas. Un, man liekas, tur ir tā diezgan būtiska robeža. Tas, ka aizskarts reliģisks cilvēks ir gatavs lietot ieročus un aizstāvēt sevi savas vērtības, tas nepadara viņu par, tas viņam nedod kaut kādas īpašas tiesības. Tieši otrādi. Sedmunds pie paņēmas mikrofonu nolika atpakaļ, varbūt paņem tagad vēlreiz. Tā kā vieglāk jau pēc, tad ir tā kā tu var teikt, jā, es tam piekrītu vai tam nepiekrītu. Man arī liekas, ka mums diezgan grūti no šeienes tā kā vispār vērtēt šo situāciju, jo tas šāds satīrisks izdevums, teiksim, ar daudz desmit garu vēsturi ir kultūras sastāvdaļa. Tā kā mēs tiešām vispār nesaprotam, kas tas tāds ir. Es arī neko daudz par viņiem nezināju, tā kā man tie ir varbūt pat estētiski, tas ir kaut kāds varbūt arī pilnīgi cits virziens, bet man skaidrs, ka pēc šiem notikumiem es tā kā pievērs kaut kā uzmanību vai mēģināju saprast. Un man liekas, tas, ko viņi darīja, vai tas, ko viņi centās darīt ar šiem zīmējumiem, nekādā veidā nav provokācija, lai celtu tirāžas vai izraisītu skandālu. Lai kaut kādā veidā iegūt popularitāti. Man liekas, viņi iestājas tieši tāpatām, kā šie brāļi uzbrucēji iestājas par savām kaut kādām vērtībām un idejām. Tieši tāpatām šī redakcija iestājas par savām vērtībām un idejām. Man bija internetā var redzēt mazu rulīti, turbūt kāds ir redzējis, kur bija tā redakcijas sēde, tā kā pirms tās pirmās, kad viņi izlēma, tā kā, ka viņi publicēs liks uzvākt šo karikatūru, tas nekādā veidā nebija tā kā uiku joki, tā kā tagad būs tāda reakcija, bet tā bija ļoti mērtiecīga un apzināta situācija. Viņa bija diskusija par to, par valstīm, kurās ir aizliegts kaut kādas tēmas, piemēram, Padomju Savienība, kur nevar attēlot Kuba, kur ir brīnišķīgi mākslinieki, bet viņi nedrīkst lūk zīmēt tā kā Fideli. Un viņi visi sēž pie galda un saka, cik mēs esam laimīgi, ka mēs dzīvojam Francijā, ka mēs varam darīt to, ko, un tā ir mūsu vērtība. Un viņi iestājas tikai par to, saglabāt šo vērtību, vai ka viņi drīkst zīmēt to, kas viņiem ir svarīgi. Visas šīs bildes jau patiesībā nav par Muhamedu, tas ir par to. Viņi smējās par šo situāciju, kā tas būtu, ja mums tagad kādas svešas reliģijas pārstāvis rediģētu mūsu izdevumu. Tā kā tas ir par to, nevis ar mērķi aizskārt tā kā kādu jūtas vai procesu. Vismaz es to tā uztveru. Un manuprāt, ka tas ir satīras uzdevums, tā kā kaut kādā veidā provocēt domāšanu, paskatīties uz lietām no citas puses, un jā, kāds, ka tur bez tās brīvības tas vienkārši nedarbojās. Tas kļūst par tādu sarksumu bez zobiem, tā kā. Jo vairāk, varbūt ņemot vairāk, ka Ilmārs teica, ka vislām, ticība jau ir daļa no Francijas kultūras. Man ir ļoti grūti tādus spriedumus radikālus pateikt, jo es biju ļoti šokāts par to notikumu. Un es jāsaka arī pirmo reizi uzzināju par izdevumu Charlie Hebdo tikai pēc tā, kas tur notika, pēc tā, kad notika tik nošauti cilvēki, kas man liekas absolūti nepieņemami. Nekādā veidā tur nevar neko attaisnot. Man nav ne mazākās motivācijas iemesli iespēju attaisnot. Vienīgais ir var runāt par jautājumu, vai to drīkst atļauties, bet kā jau Edmunds teica, es piekrītu tam, ka būtībā jau tā ir Francijas kultūras atkal sastāvdaļa.
tā absolūtā brīvība, ar kuru viņi var rīkoties. Varbūt mēs neesam tik brīvi. Es domāju, ja mēs sāku domāt par to, ko Latvijā drīkst zīmēt, ko nē. Es tagad kariķēšu Mildu vai kāds būs ļoti laimīgs par to. Nu, es pieņemu, ka mani nenošaus. Mums te nav tik daudz to šaujamieroču, var nodurt vienīgi vai nosist kaut kā. Bet arī jau būs ļoti kritiska reakcija noteikti. Bet es neredzu iemeslu, kāpēc to nedarīt. Man liekas, gan jau kāds ir to zīmējis. Nu, kaut kā. Un tas jau, es domāju, ka manā uztverē brīžiem mani uztrauc personiski tas, ka cilvēki neatpazīst satīru. Un tad, ja neatpazīst satīru, tad cilvēkam kaut kas, man liekas, nav īsti labi domāšana. Es šeit nedomāju Francijas notikumus. Es domāju savādāk, jo mēs varam runāt daudz plašākā kontekstā arī par to, vai, piemēram, vispār nedrīkst svētos aizskart, vai vispār tas nav nekad vispār pieņemami. Bet ko man darīt, ja es esmu, es saprotu, ka es tāds saniknošu daudz cilvēks. Ja es esmu neticīgais, un man pasaka ticīgais, man ir bijuši gadījumi. Apmēram, nu, ka tu vēl neesi izaudzis tik tālu. Es arī esmu dusmīgs, bet nu, es neko nedarīšu. Bet kāpēc tad tās apvainojumas var tikt vērsts pret mani? Bet es nedrīkstu apvainot. Nu, es negribu varbūt lietot vārdu apvainot. Nu, kritisku izteikumu kaut kādu. Man nepatīk, ka man saka, ka es neesmu izaudzis līdz ticībai, ja es varbūt jau esmu pāraudzis tai. Man liekas, ka Edmunds, es tagad, tā kā skolā tagad Edmunds, tagad Ilmārs, tad Zana, tad Māris, bet es jūtu, vai ne, Ilmārs? Nē, tieši par, ne, to, Edmunds, par to satīrijās tikai nu, gribēju kaut kā piekrist, un arī, ka mums ir ļoti švaki, teiksim, šeit vismaz, un ka mēs ļoti smagi reaģējam un atšķiram to, un bet manuprāt, ka daudzās sabiedrībās tas ir nu, veselīgi, tas ir kaut kāds instruments. Es varbūt tā nav patiesība, bet ir kaut kāda tāda pieņēmuma, ka vispār, teiksim, tā satīra vai komiķi vai kā tāda radušies, kā tāds drošības ventils, ko monarhi vai valdnieki apzināti tā kā ieviesa galmā, ieviešot tādu institūciju kā āksts, kas vienkārši kaut kādā veidā ļaujot tā kā pasmieties arī par viņu pašu, novada, teiksim, šo te negatīvo kaut kāda sajūta no sabiedrības, tā kā viņi ir izsmējās un aizmirst, teiksim, kaut kādām problēmām, bet un šis āksts tā kā drīkst izteikties par visu, tā kā tas ir tas, kāpēc viņš ir, bet viņš ir savā tajā, nu, laukā un nu, nevajag ņemt nopietni, teiksim, vai nu, tādā veidā, bet nu, vien es arī tikai lasīju kaut kādus komentārus un izskanīja tāds viedoklis par to, kāpēc tas ir noticis, ka jā, kaut kāda daļa, kāpēc ir tik grūti mierīgi pieņemt, teiksim, šādas te zīmējumas, kuri tev kaut kādā veidā var aizskart, tas, ka tu nevari tādā pašā veidā atbildēt viņiem, teiksim, ja tā ir saruna, tad tu it kā vari lietojot vārdus atbildēt arī, bet tad, ja tas ir zīmējums, teiksim, tad ļoti liela daļa, teiksim, nevar atbildēt tieši ar to pašu uzzīmējot kaut ko kā atbildi. Bet par Latviju runājot, neaizmirsīsim, ka pie mums ir arī diezgan daudz aizliegumu un ierobežojumu par to, ko drīkst atļauties un ko nedrīkst. Pirms laikam gadiem tikai 10 atcēla kriminālu atbildību par valsts amatpersonu godu un cieņas aizskaršanu, kas bija tad īpaši smags noziegums. Un par kur arī bija ierosināts dažas lietas saistībā, tiesa gan ne ar karikatūrām, bet ar komentāru rakstiem, kuros tika apgalvots par valsts amatpersonu kaut kas, ko viņš varbūt nav darījis. Un valsts amatpersonu uzskatot, ka tas aizskar viņa godu un cieņu, var nu, iesūdzēt tiesā žurnālistu, piemēram. Vai tikpat labi, nu, es ilgu laiku es nodarbojos ar to, ka rakstīju politiskās anekdotes par politiķiem. Un ar man nācās domāt par to, ko es varu atļauties, ko es nevaru. Ja nu šis politiķis pēkšņi iesūdz mani tiesā, apgalvojot, ka viņš nav darījis to, kas tajā anekdotē viņam tiek piedāvāts. Un toreiz es priekš sevis to noformulēju diezgan skaidri. Un pēc tam vēl mazliet vēlāk, kad bija Rihārda Bargā tanku skandāls, tiesa gan ne ar politiķiem, bet ar literātiem, kur arī viņš tika tiesāts. Notika tiesas procesa. Pirmajā instancē viņš tika pat notiesāts kā vainīgs par to, ka viņš savā tankā, literārā darbā bija uzrakstījis nu, to, ko
aprakstītā persona nav darījusi dzīvē. Un tajā brīdī es to noformulēju priekš sevis tā, ka anekdotes vai šādi literāri darbi vai arī karikatūras nerunā par konkrēto personu. Tas ir tēls, kas tiek izmantots, māksliniecisks tēls, kas tiek izmantots, lai runātu par pavisam citām lietām, vai rosinātu domāšanu, vai analizētu situāciju, vai vienkārši spriedzi mazinātu tajā vai citā jautājumā. Tie mērķi var būt ļoti dažādi un atšķirīgi, bet neviens, es domāju, nu, lielākoties neviens mākslinieks, karikatūrists vai literāts, izmantojot šādas te paņēmienas, nedomā par to, lai personīgi aizskartu kādu godu un cieņu. Vai, piemēram, vēl Latvijā joprojām ir tāda likuma norma, kā valsts karoga simbolu zaimošana. Nu, pat bija gadījums kaut kad, tagad ziemā bija pielīmēts pie asfalta Latvijas karogs. Diezgan noslēpumains gadījums, neviens nezin, kas īsti to izdarīja, neviens neuzņēmās atbildību, tā teikt, par šo terora aktu. Tas ātri tika novākts, bet nu, tas izskanēja masu medijos, un man liekas, tika ierosināta krimināla lieta. Policija pēta, kurš ir pielīmējis neģēlis Latvijas karogu pie asfaltu, lai zaimotu, acīm redzot, šādā veidā to. Tikpat labi mēs varam iedomāties, ka tas ir mākslas, tā ir mākslas instalācija vai kaut kāda akcija ar mērķi runāt, es nezinu, par, teiksim, latviešu pieķeršanos dzimtai zemei vai kaut ko tādu. Tā nav uzreiz zaimošana tāpēc. Un tas, man liekas, ka šīs lietas ir par tām ir jādomā un jāsaprot. Es tā saprotu, ka arī nu pat ir atcelts krimināla likumā pants par to reliģisko jūtu aizskaršanu, kas līdz šim arī bija. Par to varēja tiesāt reāli Latvijā, bet nu jau vairs nē. Bet ir vēl daudz tādi līdzīgi panti, kas ierobežo mākslinieciskās izteiksmes brīvības arī tepat Latvijā. Man liekas, ka jautājums ir tieši tā par mērķiem, par to, kāpēc kaut kas tiek darīts. Man ir piemērs no nesenas teātra prakses. Vācijā, kā zināms, ir aizliegta nacisma propaganda, un tā pašā laikā eksistē vesela virknē jaunu mākslas darbu teātra jomā, kur izmanto ļoti spēcīgu nacisma simboliku. Un tad ir tiesas prāvas, Vācija gan izlēma, ka tas ir mākslinieka izteiksmes brīvība pieļauj, kaut arī krimināla likumā ir noteikts, ka to nedrīkst darīt, mākslinieckās brīvības vārdā to drīkst darīt. Man liekas, ka te jautājums, nu, Viktors uzdev jautājumu, vai drīkst zaimot svētos un vai ir kaut kādas robežas, kuras nedrīkst pārkāpt. Es domāju, ka droši vien visi, kas ir pie šī galda, ir viensprāts ar to, ka no ārpuses šādus ierobežojumus, protams, ir pilnīgi bezjēdzīgi uzlikt. Respektīvi, to nav iespējams paredzēt krimināla likumā vai reliģiskā likumā vai kādā citā likumā, ko nedrīkst darīt. Drīkst darīt visu. Tikai jautājums, kāpēc to dara un vai to, ko dara, tiešām vajag darīt. Vai nav iespējams, izmantojot, piemēram, šo simboliku, vai tiešām ir nepieciešams izmantot tieši šos tēlus, izmantot tieši šīs lietas, vai tās pašas domas nav iespējams paust nu, cilvēku dzīvību neapdraudošā veidā. Jo tas jautājums, piemēram, par to Ilmārs runāja, ka viņam ir pieredze, kurā viņš domā, ko viņš var atļauties rakstīt. Es strādāju jomā, kurā man, lai cik tas dīvaini nebūtu, bet nu, teātris ir dzīva māksla, un man iznāk strādāt diezgan daudz ar dzīviem cilvēkiem, respektīvi es rakstu par dzīviem cilvēkiem. Un es diezgan bieži domāju par to, ko es personiski varu atļauties rakstīt par reālām, konkrētām personībām. Nevis tāpēc, ka man būtu kaut kādi ierobežojumi no ārpuses uzlikti, vai ka es baidītos no krimināla atbildības. Ja es tam patiešām ticētu, ko es gribu rakstīt, tad krimināla likums man droši vien neapstādinātai situācijā. Es uzskatu, ka tā ir mana atbildība paust tieši to, ko es uzskatu vajag paust. Bet jautājums ir, vai to vajag paust. Man ir tāds ļoti konkrēts piemērs rakstot
recenziju par režisoru, par kuru visi teātri zina, ka viņš ir homoseksuāls un izrāda ir par homoseksuālu mīlestību. Tā pašā laikā viņš nav publiski paziņojis, nu, ka viņam ir šāda seksuāla orientācija. Protams, nu, ja es uzrakstītu recenzijā ļoti skaidri, par ko ir šī izrāde un par ko tā runā, nu, tas visticamāk neapdraudētu viņa dzīvību. Bet tā pašā laikā kādas ir manas tiesības runāt par tēmām, nu, par kurām viņš man nav pilnvarojis runāt apstākļos, kad Latvijā tas varētu būt nekomfortabli. Kaut vai tādā aspektā, man liekas, ka cilvēkam ir tiesības... Ikvienam cilvēkam ir tiesības mirt tā dēļ, ko viņš uzskata par, nu, par tā vērtu, lai mirtu. Bet diez vai kādam cilvēkam ir tiesības citus iesaistīt tādās ļoti agresīvās situācijās un ar savu darbību apdraudēt citus. Es gribēju tikai pavaicāt. Es baidos, ka es nevisai labi zinu latviešu teātri. Man, protams, par to ir milzīgs kauns. Un patiesībā gan nekal nav viens puses un cits intereses. Bet šī lūga ir par homoseksuālismu. Nu, tur ir tā tēma, nu, tā, par ko jūs runājat. Ja? Kaudzu? Nē, nē, man vienkārši, es ne tāpēc, ka man tā, tas tā aizrauj šī tematika uzreiz, bet es vienkārši gribēju zināt, ja jau tajā lugā ir galvenais varonis pieņemsim, kurš ir gejs, kā tagad saka, kāpēc nevar rakstīt par to lūgu, ka tā ir. Runa bija par to, vai drīkst recenzijā teikt, nu režisors ir gejs, tāpēc viņš par to un to. Par to? Nē, nu tur es nezinu, kā tu nozīmi. Izrāde ir. Lūga principā arī, bet lūga ir sena vēsture ar cita veida lasījumu. Nu skaidrs, tā ļoti miglaini izsakāties. Jā, nu tagad es sāku kaut ko nojaust, es painteresēšos vēlāk, precīzāk. Man ieintriģēja šī lūga, kuras jaunies, tas ir kaut kā, nu labi, pēc tam es pavaicāšu Edmunds, es jūtu, ka viņi runās. Nē, es tījos... piedāvātu jūs jautājumus, tur bija pēdējais jautājums, vai pastāv tāda paša cenzūra un cik viņa ir spēcīga. Duši tas, tā kā tur ir vārds paša, tad tas ir tāds ļoti individuāls jautājums, bet jā, konkrēti man, teiksim, tas ir tas lielākais, nu, vai galvenais nosacījums. Arī uzskatu, ka drīkst visu, nevis, ka drīkst darīt visu, bet ka mākslinieks savā darbā drīkst apskatīt jebkuras tēmas un būt kritisks vai glaimojošs, bet viņš drīkst visu, jo tas ir tikai mākslas darbs, tas ir tēls. Bet tas tālāk, vai tas kādā veidā kādu var aizskart, tā tiešām tāks vairāk ir pašcenzūra. Manuprāt, es varbūt esmu naivs, bet uzskatu, ka mākslinieks savā dziļākajā būtībā ir labi cilvēki. Un ka viņu šī pašcenzūra bieži ir daudz augstāk par likumdošanu. Un kaut kā paturpinot to tēmu par to iespēju tiesātam par to, ko tu dari, kas mani tā kā visvairāk, nu, varbūt uztrauc arī tajā Parīzes notikuma sakarā, es arī nebaidītos būt tapt tiesāts par savu darbu, bet likumiskā veidā tiešām, kad ir tiesa, es varu paust savu pārliecību un paskaidrot, kāpēc es tā rīkojies vai darījis. Un tad, tiksim, nu, es uzticu, es dzīvoju kaut kādā sistēmā, es uzticošai sistēmai un es saku, jā, nu, es piekrītu, es vainīgs vai kaut kā tādā veidā. Šajā situācijā man nekas jāka problēma ir tajā, ka šāda tiesa nav bijusi, nav bijuši tā kā apsūdzības, tā kā, es nezinu, vai viņi ir tiesējušies, redakcija tika apsūdzēta tiesās kaut kur, jeb ne. Ir bijis kaut kāda tiesvedība, jā? Nu jā, man liekas, ka tas ir veids, kādā var tā kā risināt šādas problēmas, protams, nevis apšaujot. Man ir jautājums tieši Mārim par karikatūrām un pašcenzūru. Pēdējā laikā Māris bieži vien zīmē arī Krievijas politiskos notikumus diezgan niknā veidā attēlojot nu, tās tendences, kas tur norit Maskavā un Kremlī un starp Krieviju un kaimiņu valstīm, vai nav bijis jāpadomā divreiz pirms zīmēt par to, vai tas nav bīstami? Nu, es neesmu par to domājis, es jau agrāk ieminējos, kad es esmu dzīvojis, nu, brīvās valstīs, un es esmu tā kā, nu,
pieņēmis, ka man tā brīvība ir. Es nekad Latvijā neesmu baidījies kaut ko zīmēt, ja kaut ko zīmēt, tā kā tas nav. Ir gan bijuši tādi gadījumi pašā sākumā, kad es esmu izsmējis Latvijas politiķus un paģelumu, es domāju, kad man ir cilvēki skatījušies to zīmēm latviešu un teikuši, vai tad tā var zīmēt, tā ir bijis, vai ne, ka viņi vispār piekrīt tam, ko es zīmēju, bet ej, vai tad tā var zīmēt, nu, auguši padomi laikā, vai ne. Nu, es nezinu par to, man nav bijušas tādas problēmas. Es vēl domāju par to, ko amerikāņi sauc cultural difference, ko mēs te runājam, vai ne. Nu, viņiem tas ir tāds iegājies nosaukums, tas izskaidro, arī mani nāca saskārties, kad es kaut ko neesmu sapratis, tad viņi pārsaka, nu, dzīvojot svešā kultūrā, vai ne, jo viņiem var būt visādi savu pieņēmumu, savu likumu, un ja es to neesmu sapratis, tad ir bijis uzreiz tas izskaidrojums, cultural difference, vai ne, bet, nu, un tiem musulmāņiem, vai ne, tur ir ļoti liela tā frančiem ar musulmāņiem, tā, tas, ko sauc par cultural difference. Nu, reliģija tas varbūt vēl cits līmenis ir, kas vēl vairāk atšķirās no tās eiropeiskās domas. Iedomājieties tos cilvēkus, kas tagad tā pasaule ir globāla. Viņi apmēram redz, kas notiek pasaulē. Viņi dzīvo pilnīgā nabadzībā, pilnīgā, nu, viņi ir apspiesti cilvēki. Viņi neko nepelni, viņš nevar neapprecēties, ne nopelnīt neko. Viņam ir, nu, kaut kas tur aug krūtīs. Un tad viņi iet pār tuksnesimā kājām, mirst uz to vidus jūras pusi, tad viņi kāpi kādos kuģos, kur ir nedroši, un iet daudz bojā. Itālija ir pilna ar viņiem sabraukus, vai ne? Tie ir cilvēki, kas emigrē, bet viņi ierodās ar savu kultūru, ar kultūru, kurā norcērt roku iet uz zods. Tā ir pilnīgi cita pasaule, vai ne? Un es nezinu, kā viņi var piemēroties, vai ne? Es domāju, ka Francijā ir ļoti liela problēma visu šito, un varbūt arī citur, kā Londonā kādreiz bija demonstrācija, kur viņi nesa plakātus, tie bija arī tumšie cilvēki, un no dienvidiem viņiem tie plakāti bija tādi, mēs esam šeit tāpēc, ka jūs bijāt tur, un pareizi jau ir, vai ne? Nu, es nezinu par to reliģisko, tas ir, nu, eiropietim pilnīgi neskaidrs tie viņu reliģiskie likumi, un es domāju, ka viņi nemaz necenšās iedziļināties, viņi vienkārši saprot, ka tas nav mūsējais, vai ne, un no turienes, bet par to teroraktu, es nezinu, tur es vēl nemaz neesmu tik drošs, ka tas nav kaut kur Maskavā arī domāts, kā sataisīt rietumos tos nemierus. Jo mums tagad ir Ukraina iet vaļā, tad mums būs vieglāk, ja tur kaut kas notiks. Kādi tur čečeni kaut kādi parādījušies, vai ne? Es nezinu. Tas ir mans minējums. Es jau nesaku, ka tā ir. Nu, varbūt, ka man izdevās kaut ko pateikt. Nu, izdevās jau gan, ņemot vērā to, ka ir, es domāju, visi šie terora draudi un tamlīdzīgi Beļģijā šīs policijas aktivitātes un Francijā un Vācijā, man šķiet, ka nu, mēs neuzināsim droši vien nekad līdz galam tos iemeslus, no kurienes tas viss rodas, varbūt. Bet šajā brīdī es gribēju pavaicāt iespējams, ka auditorija mums ir šodien auditorija arī. Mēs esam ignorējuši līdz šim brīdim, varbūt jums ir kāds jautājums vai komentārs, viedoklis, kas arī, protams, būtu ļoti interesants. Man par to laiku vēl ir piebildi par tām reliģijām un to atšķirībām. Arī ļoti bieži tagad runājot par islamistu bīstamību rietumu sabiedrībā, atskan tādu viedokli, ka islāms ir pēc būtības naidīga reliģija, vai kareivīga reliģija, kas grib nogalināt neticīgos un tā tālāk. Un tie runātāji aizmirst to, kāda ir bijusi kristietība pavisam vēl nesen. Un, nu, ja mēs esam pavisam godīgi, islāms ir 8 gadsimtus jaunāks par kristietību.
Nu, paskatāmies, ko darīja kristieši pirms 800 gadsimtiem, tepat Eiropā, vai pats vēl mazāk reformācijas laikā 10, 100, 1000 cilvēki tika nogalināti vienkārši tāpēc, ka viņiem bija drusku atšķirīga izpratne par kristietību. Tas pat nebija divi dažādi reliģiju sadursmes, tas bija vienkārši atšķirīgi ieskati par to, kā īsti ir jāpraktizē reliģija. Un vēl viena piezīme, ko es arī kaut kur jau biju manījis, kāds cilvēks bija ieviesis terminu, vai nodalījis, nošķīris šos terminus islāms un islāmisms, ka tās ir divas dažādas lietas, kuras nevajag jaukt. Islāmisms ir politizēts musulmanisms. Musulmanisms, ko tiek mēģināts padarīt par politiskas cīņas ieroci. Un tur tie uzskati un tās vērtības diezgan lielā mērā atšķiras. Ir musulmaņi un ir islāmisti, un tās ir divas, varbūt pat atšķirīgākas pasaules nekā rietuma un austruma, nekā musulmaņi un kristieši. Jā. Es varu vēlreiz svērsties pirms, jā, jūs gribējāt kaut ko komentu, man es mikrofonu jums iedošu. Man ir jautājums, nu varbūt Šlapina kungam. Latvija diezgan bieži ir procesi, kad cilvēkus apvaino par to, ka būtībā ir vārda brīvība. Teicam, es divas reizes biju zem kriminālu procesa, vienreiz tiesa man es divas reizes attaisnoja, otrreiz divus gadus lieta gulēja policija, tad slēdza. Tieši tagad, teicam, tiesa Jevģēniju Osipovu par karoga zaimošanu, ko es teicu, viņš izteicas, ka Latvijas karots, viņa prāt, ir sapūšas asinis, tā var teikt, ja? Ņiloja krovi krāsa. O tas ir iegans, lai cilvēku tiesat un viņam draud kādi 3 gadi. Kāpēc latviešu sabiedrību tas nemās neuztrauc, jo tas tomēr nu, tiešām ir vārda brīvība? Kāpēc vienmēr runa par vārda brīvību pārkapumiem kaut kur ārzemēs vai Krievi vai tagad Francija, bet nekad nerunā par to, kas notiek tepat Latvijā ar nu, Krievu to sabiedrības daļu, jo mums tas ļoti uztrauc. Jā, kaut kā Latvijā vispār ir pieņemts uzskatīt, ka runāt par tiesas procesiem vai par tiesāšanos ir priekšlaicīgi, un tad te brīdī, kad spriedums pasludināts, jau ir par vēlu. Un tāpēc labāk vispār par to nerunāt. Es domāju, galvenā problēma Latvijā arī ar šiem te vārdu brīvības gadījumiem un tiesāšanos ir tā, ka tiesas procesi ir pārāk ilgi un pārāk necaurspīdīgi. Bez šaubām cilvēkiem ir jābūt tiesībām sūdzēt un pārsūdzēt un meklēt taisnību tiesā. Un ja kāds uzskata, ka viņš ir nepatiesi apvainots, viņam ir jābūt šādām tiesībām celt prasību. Bet ja tas ievalkās uz daudziem gadiem, tad skaidrs, ka šai tiesvedībai jau zūd jebkāda jēga. Un kas attiecas uz... Nu jā, es jau teicu, ka man šķiet arī, ka pārāk jau no arhaiski šobrīd ir tie likuma panti par valsts simbolu zaimošanu. Savulaik tie tik droši vien pieņemti un atbalstīti tādā atbrīvošanās un neatkarības atjaunošanas romantismu gaisotnē, kad šita, ka mūsu jaunā vai atjaunotā Latvijas valsts tagad ir jāsargā un jāsaudzē. Es domāju, ka mēs esam pietiekami izauguši, lai justos tik spēcīgi, ka mūsu svētumus neviens nevar aizskart ar vārdiem vien, vai ar pirkstiem, vai pat ar kājām. Vai pat, nu kā, Amerikā var dedzināt Amerikas karogu, un par to nekas nav nedraud. Bet, jā, arī tā Latvijā attieksme pret valsts karogu vai pret himnu vai pret citiem simboliem ir es domāju, nu pārāk kompleksaina, teiksim tā. Kas attiecas uz Latvijas karogu un asinīm, tā jau oficiālā leģenda, ka karogs ir cēlies no sakaltušām asinīm. jā. Bet man īstenībā liekas, ka tas ir ļoti labs piemērs, ko jūs minējāt, jo tas sociālos tīklos man likās ļoti pēdējās nedēļās interesanti, ka cilvēki, kuri
Piemēram, par nu, idejām, kas ir viņiem ļoti dārgas. Piemēram, Latvijas ideja ārkārtīgi asi reaģēt uz jebkuru kaut mazāko Latvijas idejas apšaubījumu. Uzskata, ka islama idejas ir iespējams apšaubīt brīvi. Man liekas, ka tas ir jautājums par to, ka tik tiešām Latvijā islama idejas nevienam nav šeit tuvas. Savukārt, tad, kad ķeras klāt lietām, kas ir patiešām identitātei ļoti tuvas, tad šī situācija mainās. Un tad, man liekas, ka tur ir mazliet jautājums par, nu, pirmām kārtām par kaut kādu domāšanas šaurumu, nespēju saskatīt kaut kādas plašākas likumsakarības droši vien. Es te gribēju līdzīgu lietu tieši minēt, tāpēc, ka man vienmēr ir ļoti nomācis tas, ka Latvijā, nu, te mēs varam runāt par jebkuru jomu, un pat, nu, noteikti par kultūras jomu, par kritikas jomu, visvairāk var runāt par kinokritikas jomu, ka mums pietrūks šīs, nu, pašironijas, tādas pašparodijas spējas, mums vispār parodēt sevi vai parodīt, tas jau gandrīz ir uz tādu, nu, es pārspīlēju, protams, uz tādu pusnozieguma robežas jau. Un tad tā šķietamā pieklājuma, es esmu saskāries ar to pašu pats, tad, kad tu izsakies tā atklāt par kaut kādu tur saucamo filmu, kur nav nekāds mākslas darbs, pēc tam tur seko kaut kādu briesmīgu uzbrukumu, nekādu tur uzbrukumu, kaut kādu muļķīgu komentāru, kurus tas nelies, bet kāds vienmēr tev pastāst. Latviešiem patīk pastāstīt sliktus komentārus par citiem latviešiem, man liekas, ka tas nav tikai latviešiem. Bet man tas galvenais, ko es gribu teikt, ka tas ir ļoti pašiznīcinoši. Ja mēs, nu, baidamies sevi parodēt, ja mēs baidamies no kaut kādas, nu, svētuma zaimošanas, ja tā nav pat zaimošana, ja tā ir vienkārši, nu, tāda elementāra parodija. Tas, ko arī Edmunds minēja, nu, bija āksti, nu, kuri teica karalim visu, ko viņš domā, patiesībā to, ko domā ne jau viņš, bet to, ko domā tie citi, bet viņiem nebija tādas leģitīmas iespējas to darīt. Un tas ir, manuprāt, ļoti, nu, bēdīgi, kur mēs, protams, atgriežamies pie Latvijas. Bet varbūt, ka tas ir mans skeptisks viedoklis, bet man visi viedokļi gandrīz ir skeptiski. Tas par to, tā nostaļģija pēc tiem gala mākstiem izklausās tā, kā mēs ilgotos pēc feodālismu laikmeta, kad viss bija ļoti labi un veselīgi, un tagad mēs esam iegrimuši kaut kādā. Tā nav. Tos jau arī varēja nolaist no kājas. Es domāju, ka sabiedrība visā pasaulē, un tā skaitā Latvijā, varbūt dažādiem ātrumiem, bet attīstās tomēr vienā un tajā pašā virzienā lielākas cieņas pret personisko brīvību virzienā, tā skaitā cieņa pret vārdu brīvību. Un kaut kādas epizodes vai atsevišķi atkritieni atpakaļ šur un tur, es domāju, tikai tādi recidīvi, kas tikai liecina par kopējo virzību. Es nedomāju, ka ir iespējami tagad atgriešanās pie kaut vai totalitāras valsts modeļa, kādi ir bijuši, teiksim, 20. Gadsimta vidū šur un tur pasaulē. Tas vienkārši nav iespējams. Tas, nu, vēsture neatkārtojas tādā pašā veidā. Viņi var būt kaut kā savādāk, bet negluži tāpat. Tas nomierina. Es ceru. Bet vēl par to parodēšanu es atcerējos, es šarjās un zīmējis karikatūras. Parodējot Māru Subaču un Juru Rubeņa tos zīmējumus ar tekstiņiem, kas bija daudzās grāmatās izdoti. Un šajos zīmējumos figurēja dievs, eņģeļi un tādas lietas. Un mēs Rīgas laikā ieviesām sēriju, kur es zīmēju, nu, kaut ko līdzīgu tiem un pierakstīju savas anekdotes klāt par Juri Rubeni un Māri Subaču. Un šajās karikatūrās faktiski bija attēlots dievs un eņģeļi un tā tālāk. Un tās, jā, tā ka es arī esmu tajā pašā šlakā iekšā. Es par to feodālismu, protams, nē, es, nu, tas āks tēls vienkārši tas tik izdevīgs savā ziņā ir, bet
Es arī ceru, ka mēs nevaram atgriezties pie totalitārismu. Tas ir atsevišķs jautājums. Man šeit tam ir dažādas citādas izpausmes mūsdienās, bet par to varbūt šobrīd ne. Mums tā kā tēma tomēr būtu par vārdu brīvību. Nu, kaut gan, ja es tagad varu runāt, ko es gribu tajā brīdī, bet nu labi. Vēlreiz pavaicāšu, varbūt ir noticis kaut kāds brīnums un auditorijai ir radušies jautājumi, jo mums tika dāvāta ticība, ka totalitārisms vairs nekad neatgriezīsies. Varbūt jūs jūtaties atbrīvotāki tagad. Ilze. Man liekas, ka iezīmējās tad divi vēl jautājumi, kuros jūs tad varētu turpināt, vai mēs šo tad diskusiju. Un ja, nu, varbūt vienas uzdošu jautājumu formā, vai ir atšķirības starp, kā jūs nosaucāt, mākslinieku un māksliniecisko brīvību un vispār vārdu brīvību parastiem cilvēkiem, kas nav mākslinieki. Un otra lieta, kas iezīmējās, man liekas, mums būtu jāšķir tas, kas ir, nu, teiksim, krimināla atbildība par kaut kādiem izpaudumiem, un tomēr nu, vienkārši cilvēciskās attiecības, kas varbūt vairāk saistīts ar ētiku, kas ir pieņemams kaut kādā vienā sabiedrībā, un kas paši to visu regulē, nevis tur juridiskās sekas iestāja. Kurš ir gatavs atbildēt? Tā kā es vādu šo diskusiju, es neatbildēšu. Par mākslinieku atbildības un par to, ar ko atšķirās mākslinieka atbildība no parasta cilvēka atbildības vai ierobežojumi. Man liekas, ka vajag atcerēties to, ka priekšstats par mākslinieku, par mākslinieka personību, patiesībā ir pavisam nesens rietumu sabiedrības izveidots priekšstats. Varbūt pat lielā mērā romantisma laikmeta radīts. Un daudzās austrumu kultūrās gadu tūkstošiem priekšstats par mākslinieku bija pavisam savādāks. Mākslinieks bija vai no amatnieks, kas ļoti prasmīgi atdarina, atkārto iepriekš izstrādātas lietu modeļus, pāraksta grāmatas vai pārzīmē zīmējumus vai taisa skulptūras tādas pašas, kā pirms viņi ir taisīts, kā viņa skolotājs ir taisījis. Un šis, nu, tur tiek noņemta jebkāda morāla atbildība. Viņam bija tikai profesionāla atbildība par kvalitāti. Vai arī otrs gadījums, nu, dievišķā inspirācija, vai nu, tas, ka caur mākslinieku runā kaut kas cits, kāds ģēnijs, gars, un arī tur tiek noņemta atbildība no viņa personīgi. Un tikai rietumu sabiedrībā kaut kur no, nu, varbūt no renesanses laikmeta sākuma par mākslinieku sāka domāt kā par personību, kurš kaut ko pats rada un kurš pats uzņemās individuālu atbildību par to, ko viņš ir izdarījis jaunu, ko viņš ir izmainījis pasaulē. Un tas ir ārkārtīgi interesants un dziļš un, es domāju, nozīmīgs rietumu kultūrai, nu jau visas pasaules kultūrai priekšstatu kopums, kas ir ietekmējis visu, sākot ar literatūru, glezniecību, nu, arī kino un teātri. Un tā tālāk, bet vai šis te mākslinieku un ģēnija tēls vai viņa īpašais status saglabāsies turpmāk un cik ilgi mūsu sabiedrībā par to ir grūti spriest? Es domāju, ka jau šobrīd lielā mērā mēs ar grūtībām varam runāt par ģēnijiem. Mēs runājam par talentīgiem profesionāliem māksliniekiem, es zinu, biežāk, un runājot par ģēnijiem, mēs atceramies kaut ko nu, no pagātnes. Tas nenozīmē, ka cilvēki ir kļuvuši mazāk ģeniāli, bet es domāju, ka ir mainījusies attieksme pret mākslinieku statusu sabiedrībā. Aizvien vairāk cilvēku nodarbojas šobrīd ar radošu darbu. Un šobrīd pasaulē rakstīšanu ikdienā nodarbojas daudz vairāk cilvēku nekā jebkad agrāk cilvēces vēsturē tas ir bijis. Katrs, bezmās katrs, ik dienas ieraksta kaut ko vismaz 140 zīmi apjomā un var uzskatīt sevi par rakstnieku vai mākslinieku plašākā nozīmē. Tā ka, nu, vai nu mums visiem tagad ir jāuzņemas šī mākslinieka atbildība par sevis radīto, vai arī jāmaina attieksme kaut kā fundamentālāk.
Ja es drīkstu papildināt mazliet no cita leņķa, man liekas, ka tas tīri praktiski ir jautājums par auditorijas plašumu. Jo plašāka auditorija, man liekas, jo lielāka ētiska, morāla atbildība par to, ko tu dari. Un tad es domāju arī tā pašcenzūra cilvēkam, kurā nu, rakstīto lasa 5 cilvēki vai kur rakstīto izlasīs 5 miljonu cilvēku, nu, es domāju, ka tā sajūta ir drusku citādāka. Tad vislielāka atbildība ir Hollywoodas režisoriem? Principā vislielāka atbildība ir Hollywoodas režisoriem. Cits jautājums, kā viņi to izmanto un kā viņi to īsteno, to atbildību. Tā jau arī ir, man liekas, problēma. Jā, man liekas, ka tas ir jautājums par to nu, iekšējo sajūtu. Un tad ir jautājums tik tiešām par to, ja cilvēks, kuram ir ļoti liela iespēja uzrunāt ļoti lielu auditoriju, izvēlas ļoti provokatīvu rīcību, tad man liekas, ka tur ir jābūt ļoti, ļoti nopietnam iemeslam, lai to darītu. Tad runa tik tiešām ir nevis par nu, kaut kādu pusaudzisku lēkāšanu, bet tad runa ir par fundamentālu ticību kaut kam un par fundamentālu mērķi kaut ko mainīt un kaut ko ietekmēt. Es tikai gribēju piebilst, ka nu, tas ir tāds mans atkal man problēma, acīm redzam. Man nevisai patīk vārds pašcenzūra, tāpēc, ka man nepatīk vārds cenzūra, bet nu, acīm redzam, mēs domājam vienu to pašu. Nu, skaidrs, ka ir kaut kādas normas, kas man neļauj uzrakstīt kaut kādu recenziju. Varbūt, gan es nevaru atcerēties, ka tas tā būtu noticis. Es jau arī tik daudz maz nerakstu viņas, bet nu, tas kaut kā man tas izklausās ar tādu negatīvu konotāciju, tāpēc es to gribēju minēt, bet vēl jau, protams, ir, ko jau sākumā man šeit Māris minēja, jānošķir grūti jau pateikt, ir man katrā gadījumā, es domāju, ka nu, mēdz būt jau arī mākslas darbi, mākslinieki, kuru mērķis ar šo ārkārtīgo provokatīvo kaut kādu darbu. Un es te minēšu vienu piemēru, ir sagaidīt nosodījumu, un tas nekas labāks nevar būt, kā man viens paziņa teica. Ir divas labas lietas, lai būtu filmai panākumi. Vai nu to aizliec politiķi, vai vēl labāk, lai nosoda baznīca. Un tad uzreiz tur būs auditorija. Tad Latvijā, kad rādīja tādu franču filmu, kuras režisors neatceros, kā sauc, ar nosaukumu romāns, un tā nebija nemaz laba filma. Neviens cilvēks tur tajā kinogalerijā nesēdē. Tiklīdz Saeimā sākās ņemšanās ap to filmu, ka tā ir pornogrāfiska, tā uzreiz tur biļetes nevarēja dabūt. Un tas jau, protams, es nedomāju, ka franču autori bija paredzējuši šādu situāciju Latvijā, ne muža viņa te vispār tādu Latviju citēju nebija noteikti. Bet nu, arī nu, to mums, to es vienkārši gribēju uzsvērt, ka ir jau arī nu, provokācija kā savā ziņā marketinga instruments, manuprāt. Pat ne tikai marketinga, es domāju, ka kaut kādi cilvēki, kuriem tas ir organisks veids, tā kā man teiksim, ja kurš mākslas darbs ne, bet darbs, ko es taisu, tā kā ir svarīgs tam dēļ, lai būtu kaut kāda, nezinu, enerģija saprita ar skatītāju. Man svarīgi tā kā redzēt, kā skatītājs reaģē, sajust, tā kā es kaut ko dodu, viņš smējās vai kaut kā pārdzīvo. Un ir es kaut kādas konkrētas kvalitātes vai raksturojumu enerģiju dabū un atpakaļ. Un ir cilvēki, kuriem ir patīkami saņemt nu jā, šādu cita veida enerģiju atpakaļ. Nezinu, vai varbūt labs, nav labs piemērs, bet Endijs Kaufmans, piemēram, kur viņš ļoti bieži tā kā, nu, provocē skatītāji tā kā, un panāk pilnīgi tā kā sašutumu autoru. Un tas ir tas, ko viņš grib panākt. Tā kā, un par to atbildību, jā, tur droši vien kaut kā arī nav vienkārši atbildēt vai saprast, jo ļoti bieži tas mākslinieks status kaut kādā veidā ir iekļauts kaut kādā sistēmā jau, un bieži, tiksim, šeit ir mākslinieki un ir redaktori un ir padomis un ir filmām ir producenti un ir vēl kaut kādas lietas, bet tik tā, cik pats kā autors rīkojās un tur darbojās jā, šī te
ētiskā, nā, tiešām varbūt pašcenzūra nav labs vārds, bet kaut kāda, un tas, ka tu saki, jā, tas ir, ka tu paraksties, apsiprini savu parakstu, ka tas ir tas, ko es esi tā kā gatavs plēst uz ārni. Varbūt ja vēl kādi jautājumi, liekas, ka nav jautājumi, un tad es gribētu pavaicāt cienījamiem viesiem, nu, Zana nav nekādi viesiņi, protams, es arī ne. Varbūt ir kaut kādi papildus komentāri piebilst kaut ko, es negribu tā tevi pārmocīt jūs visus, bet jums ir nostāk. Vēl par tiem provokatīvajiem mākslas darbiem, kas izraisa tādu vai citu reakciju. Patiesībā mēs redzam, ka mākslas darba likteņi ir ļoti bieži kaut kādu nejaušību ietekmēti. Ir mākslas darbi, kas ir ļoti provokatīvi pēc satura, bet kas tā arī paliek nepamanīti, vai arī iekļūst kaut kādā šaurā marginālā apritē vai tīra akadēmiskā apritē. Un par tiem neviens nav sašutis, un ir darbi, kas pēkšņi nezinu kāpēc kļūst provokatīvi, un visi par tiem runā, un tie pat tiek aizliegti. Vai kā nu pat tagad mēs redzam, kā Krievijā brūk virsū uz Zviegincevu filmai, Leviatāns nosodot to par nu, realitātes nomelnošanu un sagrozīšanu un tā tālāk, nu, vai dzimtenes apmalošanu pat. Un tajā pašā laikā ir bijušas ļoti daudz filmas, kas daudz smagākā veidā apsūdz Krievijas realitāti. Vai tās pašas Balabānavu filmas, vai kas gan simboliskā veidā, gan tiešā tekstā, gan satura ziņā ir daudz provokatīvāks, bet kaut kā viņš nav pamanīts, viņš nav nosodīts tik lielā mērā, kā šobrīd pēkšņi klūp virsū Zviegincevam. Tā ka tā var arī būt nejaušība vai apzināti izraisīt reakciju no kādu nelabvēļu puses vai vienkārši cilvēku puses, kas to ir pamanījuši un grib izmantot savām vajadzībām. Tāpēc grūti analizēt, ir mākslas procesus grūti analizēt ir no saturiskā viedokļa. Jo bieži vien tas mākslas darba liktenis pēc palaišanas tautās ir nu, aiziet savu gaitu, jo, ko varbūt autors nemaz nav ne paredzējis, ne vēlējies. Tā, viss ar citu, es vienkārši kā piemēru atcerējos, un jūs pats bijat rakstījis Rīgas laikā par to brīnišķīgo filmu, kuras režisors vārdu viņai nebija. Films saucās Pamieris, man šķiet. Nu, sieviete režisori bija nevis Praskurina, bet Praskurava, kaut kā es piemirs. Un man liekas, ka tur tā Krievijas realitāte, absolūti vienkārši domāju, ka viņi, ja viņi tagad pēkšņi parādītos kinoteātros viņu, viņi tur izvazātu pa visām malām nabadzīt, bet tā filma bija tiešām izcila. Viņa pie mums kādreiz arī tika rādīja. Un tā es piekrītu, jā, protams, ka ir tāda nejaušības. Ne, man vienīgi vēl mazliet satrauc, un tas ir jautājums, kas vairs neatiec uz šo. Diskusija tik ļoti man satrauc savu veidu puritānisms, un lai man piedod, šeit nav tie cilvēki, par ko es vēršos. Daļa studenti, man piemēram, ir bijušas situācijas, kad es rādu no kaut kādas filmas fragmentu, un es varu minēt konkrētu, Denī Boila no Trainspottinga, tur bija vesels bariņš un līdzi. Zini, par ko es runāju? Man mikrofonu kāds izslēdz, tā sākās cenzūra. Bet bija tur tāds bariņš studentu, kas vienkārši sāk gandrīz kliegt uz mani par to, ko es rādīju tajā brīdī, kas man likās nenormāli smieklīgi, ārprātīgi, histēriski smieklīgi. Man vienmēr ir likusies tā epizode, kur viņš ielien podā ļoti smieklīgi. Un pēc tam iznirst no tā, bet es dabūju dzirdēt ne to vien, ko jūs te dabūsiet dzirdēt, ja jūs kaut ko tādu. Nu, es ceru, nu, tā tas man mazliet biedē. Ja tā ir jauna auditorija, un pēkšņi, ka viņi negrib pieņemt. Nu, tā nav provokācija vairs. Es runāju te par to, ka ir kaut kāda brīvība, neskatamies, bet, nu, atsekot ar to, es gribēju teikt, ka strādāt universitātē nemaz nav tik viegli, kā varētu šķist no malas. Bet varbūt ir vēl kādas piebildes. Ja ne, tad es tiešām gribu teikt paldies Ilmāram, Zanai, Edmundam un Mārim.
par to, ka jūs piekritāt, ka jūs atnācāt uz šo sarunu, un es ceru, ka mums varbūt būs saruna par kādu citu tēmu, kas ir saistīta ar mākslu un ne tikai, protams, ar vārdu brīvību. Tāpat es gribu teikt paldies auditorijai, kuru es teikšu, es jau teicu, es ļoti skeptiski, ka esmu noskaņots, es necerēju te redzēt vispār auditoriju. Ar ko es negribu teikt, ko jūs te atnācāt vispār, bet es patiešām gribu jums arī teikt paldies, mēs nejūtāmies pavisam vientuļi, un ar to mēs arī varam, es domāju, noslēgt. Un es nepateicu paldies Vikijai un Vitai, kuras organizēja daudzas lietas. Nu, nevajag tagad tur man rādīt ar zīmēm. Es esmu nodaļas vadītājs, es varu teikt, ko es gribu. Un nemāciet mani, te kolēģis mīļās. Tā kā paldies un uz redzēšanos.